Jaunā gada pirmās dienas Madonas slimnīcas dzemdību nodaļā nesušas arī pirmo šī gada mazuļus. Mums gads ir iesācies veiksmīgi. Janvāra pirmajā dienā ir piedzimis viens bērniņš, meitenīte. Mēs esam gadu iesākuši ar lielu meitenīti, jāsaka, jo viņa bija ir 4 kilo 400 smaga. Otras Madonas slimnīcā dzimušais bērniņš, arī meitenīte, pasaulē ieradās 2. Janvārī. Zīmīgi, ka abi pirmie jaundzimušie ir no Gulbenes novada. Man bija izāles iespēja braukt vai no Balviem vai uz Madonu, bet es izālējos Madonu, jo šeit dzima mans pirmais bērns, un es gribēju, lai arī otrais šeit pat, jo man patīk vecmāšu, dakteru, māsiņu attieksme un darbību. Vai jūs ievērojāt, ka pati nodaļa ir pārvērtusies? Jā, ievēroju. Patīkami. Jau stāstījām, ka novembra nogalē Madonas dzemdību nodaļa atsāka darbu pēc vairāku mēnešu ilgās renovācijas, kuras laikā tika sakārtota ventilācijas sistēma, izbūvēta 2. Dzemdību zāli un labiekārtotas palātas un atpūtas telpas. Iespējams, ka tieši nodaļas slēgšana uz renovācijas laiku bija par iemeslu nelielam dzimstības samazinājumam. Salīdzinājumā ar 2015. Gadu pērn Madonas dzimtsarakstu nodaļā reģistrēts par 4 bērniņiem mazāk. Reģistrēti 243 jaundzimušie. Un 229 no tiem ir Madonas novada bērniņi. Visvairāk dzimušo, protams, ir Madonas pilsētā, bet liels prieks ir par Praulienas pagastu. Pēc, teiksim, tā vairākiem tādiem klusajiem gadiem, pagājušais gads viņiem ir bijis tāds jauks, viņiem ir 22 bērna reģistrēti. Pērn Madonā populārākie vārdi zēniem bijuši Roberts un Gustavs, savukārt meitenēm Estere, Krista un Paula. Starp neparastākajiem vārdiem minami Sanders, Marsels, Rūpija un Mejuhada. Savukārt laulību statistika vēsta par 130 noslēgtām laulībām un 88 šķirtām, kas ir par 10 vairāk nekā iepriekšējā gadā. Neiepriecinoša tendence vērojam arī dzimstības un mirstības rādītājos. No novada izveidošanas, tātad no 2009. Gada, mums ir dzimuši novadā 1529 bērni, mirušie mums ir 2365, tātad novada izveidošanas laikā mums ir mīnus 836 iedzīvotāji, un to mēs varam salīdzināt ar tādu Madonas novada, kādu nelielu pagastu, kurš, mēs tā varam iedomāties, ir palicis tukšs. Neraugoties uz gana drūmo statistiku, dzimtsarakstu nodaļā teica, ka šis gads tomēr iesācies cerīgi. Pirmajā darba dienā reģistrēts jau pirmais Ziemassvētku laikā dzimušais bērniņš, noslēgta viena laulība un arī Madonas slimnīcā šobrīd pasauli ieraudzīts teidz jau trešais, tepat Madonas novada bērniņš.